Mums kāda priecīga ziņa. Jā, rīt sākas jaunais Latvijas televīzijas seriāls 2:1. Un seriālā aktieris Jānis Jarāns ir pie mums un arī Artūrs Dīcis, seriāla 2:1 dialogu autors. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tas ir tāds pacelājošs notikums, vai ne, kad iet gaisā? Vai nē? Vai viss ir nofilmēts un jūs jau tā kā esat atslābuši? Bet vēl filmēt taču, nekas jau vēl nav nofilmēts. Bet... Nu, filmē vēl, jā, vēl vakar 12. Naktī vēl filmēja. Vēl. Tad mēs esam šodien agri piecēlušies. Jā, un tulītās pēc šīs te intervijas skrien atpakaļ jau tulīt atkal turpinām filmēt šodien. Tā un kā tad sokas krūmiņu ģimenei šobrīd? Nē, nu... Tajā stāstā, kas tur tiek filmēts tieši šajā brīdī. Nu, to jau redzēs skatītāji, to jau nevajag atklāt visas noslēpumus, bet, nu, domāju, ka varētu būt interesanti. Vienīgais, kas ir patīkam tas, ka šeit nebūs laikam asiņu, nebūs slepkavību, vismaz pagaidām. Nevienas! No, cik es tagad es rakstu dialogus, tad es attiecīgi cik saņem notikumus, kas notiek, un tad es to pārvēršu tā kā, lai aktieriem būtu vieglāk to visu pastāstīt jums, un attiecīgi līdz šim vēl nav bijušas. Artur, tā dialoga rakstīšana, nu, cik tas ir tāds izaicinājumiem pilns darbs? Kā tas vispār notiek, jā? Tas notiek tā, ka es saņemu tādu, tur ir aprakstīts, kas notiek sērijā, un tur nav piemēram, nekā... Piemēram, Dāvis sastrīdās ar Lindu. Jā, pieņemsim. Un tad, attiecīgi, es tagad to... Nu, visu ietērbu tā, lai aktieri tā kā būtu viņiem jautri sastrīkties. Lai tā būtu saruna. Jā, lai tā būtu saruna, lai atkal tā būtu tā kā... Atkal tu man neklausu! Lai guļ mutē, jā, nevis tā kā... Ko tu man atdodāt? Nu, citādāk... Mēs tev to parunāsim vēlāk. Jā. Nu, redz, jau, nu, tieši tā, divatā vispār noteikti būtu vēl jautrāk. Kas ir grūtākie dialogi starp divām personām, jo tur varbūt vai kaut kā specifisāk, kompleksāk tās attiecības veidot? Un vēl taču katram varonim ir savs tas stēls, kas ir jāiemēr. Jā, īstenībā tas, man liekas, ir visgrūtākais tā kā, nu, paturēt prātā un tā kā izveidot, lai nav tā, ka pēkšņi, viens tēls kādu laiku nav kaut kur parādījies un atcerēties un tā kā kaut kā nodefinēt, kāds viņš ir. Tā kā, jā, un kāds Pēters Krūmiņš visu laiku runā, tā kā Pēters Krūmiņš, vai tur pamanās arī iesprauktas kādu citu tēlu iezīmes? To lai pasakā. Nē, nē, to es arī pateikšu. Es jau domāju, ka dialogs vislabāk klausīties tramvajā noklausīties. Un tad tikai spēj tikai rakstīt, ko tā tauta runā, kad no mutes var ņemt ārā. Tad cenāk visdabiskāk. Un vēl labāk televīzijā paskatīties pirmsvēlēšanu kampaņas, ne tikai dialogus. Tur ir tie trialogi, piecetalogi, var teikt, kā, cik visi gudri runā. Mēs jau latvieši esam gudra tauta, un to tad... Man ir arī tāds, nu, fonā skanot Interbusuļu izpildītie seriāla titulu dziesmai. Man arī ir tāds jautājums par to saturisko pusi, jo ir skaidrs, ka daudz varbūt nemaz nezin, par ko īsti būs seriāls. Tātad divas ģimenes. Un jūs, Jāni, atveidojat optimisma pilno sporta un makšķerēšanas entuziastu Pēteri no Krūmiņu ģimenes, Krūmiņu ģimenes galva. Kāda ir tā Krūmiņu ģimene? Par ko tad ir tas stāsts? Tas divu ģimeņu savstarpējām attiecībām, Optimistisks makšķerēšanas speciālists, viņš nekad nav optimistisks, viņš nenoķer neko, viņš paliek ļoti pesimistisks un dusmīgs drausniņa. Ja? Bet patīkam tas, ka noteikti skatītāji tiksies ar ļoti mīļiem populāriem aktieriem. Mana sieva ir Kugrāna. Ja? Nu, var teikt, ļoti laba, mīļa ģimene. Protams, Rafalsona kungs vēl arī. Ja, mans kaiviņš. Briķe dzīvos. Briķe! Un Rafalsona kungs ir dzuraps. Zurabs, viņš ir gruzīns īstenībā. Un tad tur veidojās tik interesanti dialogi, ne tikai dialogi. Acu skati un pārpratumi un viss, bet viss pasākums ir optimismu pilns. Starp citu, nu, daudz un bieži nāks dzirdēt, nu, mums jau latviešiem ar to humoru ir, nu, tā ir kā ir. Kā tad ir to humoru saglabāt un arī nepārforsēt un tā, lai tiešām būtu no sirds smieklīgi? Nu, jā, nē, latviešiem ar humoru ir tā kā, mēs... Tad ir tā kā ir, vai tomēr ir labi? Nē, ir tā kā... Nav, nu, tāds, zin, manuprāt, es nezinu, iepriekš, mēs vienkārši nesen tieši teātri runājam, vai ir lūga tā kā latviešu tāda situācija, komēdija tāda, nu, kas ir tā kā ļoti klasi daudz citās valstīs, un kaut kā nevarējām izdomāt, bet redz, tagad vismaz Latvijas televīzijā būs viens seriāls, tomēr galvenais akcents tā ir komēdija. Nu, tā kā, bet arī nopietni notikumi vēl viena, pietu pārtraukšu, jau vēl viena tieši, kur humors, ja? Es vakarā naktī pārbildu filmēšanu, domāju, apalasīšu tos komentārus.
jo nu, mums jau ļoti jauki komandā. Mēs mākam darbas pikučas, tikai metu. Ja. Es tā palasu un bija tur viens tāds komentārs. Ļoti, ļoti labs seriāls parādās Latvijas televīzijā, 2:1. Ļoti erotisks nosaukums. jā, tā, nu, man liekas, tas bija ļoti atsprātīgi. Vai ne? Artūr, jūs pats kādā lomā varbūt arī ietīsties? Nē, es tikai šajā gadījumā es tā kā aizkadrā pie klaviatūras. Bet nu nekad nesaka, varbūt pēkšņi. Es jau, tur jau tas labums, tā kā es rakstu dialogu, es iejūtos pilnīgi visās lomās. Tā kā es, nu, mājās tu sēdi un tā kā... Un tas viss tā, nu, nebai, es mēģinu tā kā netraucēt ģimenei, bet es tā vairāk iekšēji, bet iejūtos visā. Un es kā aktieris, ko pateikt, mācotošies dialogus, ja, ka tas nav vienkārši sadzējoti kaut kādi teksti, kaut kas, bet tas ir, to ir rakstījis aktieris, kurš zina. Apmēram jūt to, kā aktieris runātu šo tekstu un kā ir asprātīgāk. Tiešām es teiktu, nu, sen nebija, tas nav kompliments, bet sen nebija lasījis tik asprātīgus Tā ir vesela māksla. Nu, paldies tev par nekomplimentu. Paklausamies mazliet to dziesmu sajūtā. Izvēlos doties divatā Mums nepierastu sajūtu Izvēlos izdzīvot divatā Mums saules mirdzumu Izvēlos piedzīvot divatā Mums krītošu zvaigzni Es izvēlos ieraudzīt divatā Tas it kā nekas Nekas, ko pierādīt, vai sagūstīt. Tas it kā nekas, mums pieder tikai divatā. Viss ir labi, neliecimies traucēt, jā. Tas it kā nekas, nekas, ko pierādīt, vai sagūstīt. Tas it Kurš gribētu pajautāt, kurš no varoņiem tāds visgrūtākais tajā dialogu ziņā? Viscietākais rieksts. Nē, nu, tur ir tāds visādi specifiks, bet man liekas, nu, tas pats, ko tu minēji, Zurabs, tas ir tā kā Rafalsons, kurš tā kā ir gruzīns un vēl piedāvām, nu, viņš tā liek krievu drāmas teātris un arī attiecīgi. Nu, viņam ir tāda specifika, ka viņam ir laicīgi vajag tā kā tekstus un viņam ļoti garus tekstus, tā kā grūti ir un attiecīgi, piemēram, nu, tad ir tā, ka Viņam, lai viņš būtu tāds foršs, kodolīgs, gruzīņu, asiņu pilns, kaut kas tad man kā latviešu baliņam tas ne viss ir grūtāk nāk. Kā pats ar šašlaks pirms tam, kā saka, jāpakarsēs saulē. Es saku paldies, ka bijāt mūsu studijā šajā rītā un vēlam... Mēs ar nepacietību gaidām. Jā, gaidām un vēlam veiksmīgu filmēšanas turpinājumu. Rīt tiekamies vakarā. Rīt tiekamies.